Jahta Evi Džonsone ar tīgu un Happy Earth zieni. Liela autora. Kopā ar Ievu Liepiņu izstādi. Es tikai jūs nosaukt. Nē. Izstāst tu. Nestāstīju šodien. Kas tā tev padraudz? Šitas viss? Pēc tam kaut kur pazūt nebūtībā, tā kā nebūs vairāk. O, ko tu gribi palikt vēsturē, tad tu vajag sākt arī gleznot. Gleznot? Nu, jā. Nu, nevar visi gleznot. Jā, bet skaties, Evija ir foto gleznas, tas arī kaut kas interesants. Kas tev triekšā darās? Šitā glazņa pie klāt. Pirmo reizi tāda erekcija. Kaut gan viņa tā sievieti ir pārdzīvojumos. Jo kaut kā vienā augumā iznāk, es iznāku vienā augumā ar to glēznu. Tieši, kur ir sievietei sēja, krūšu galiņi un viss. Tu esi tāda zolīda, stingra sievieti. Kas tev iekšā darās? Kādas romantiska domas un jūtas? Nu, tu esi Ieva, pēc vārda Ieva, tas ir kārdinātāji. Jā. Redz, kā latvieši nesaprot, ka latvieši ievedz tik daudz iekšā ir salīdzināt visādām Eiropas līdzvietnēm. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Kā jums saviem ar Armstrongu izdevās sadarboties divatām? Jūs zināt, ka nu, ir tā lieta, ka no bērnības bija tā, ka no pirmās mans vārds bija, ko es pateicu, nevis māc, un tēvs bija zaļā ugunsteņa. Tētim bija tāds lenčs magnetofons. Ah, jā, un tur bija tāda vāca tāds, kaut kāds tāds diezgan ar apaļiem stūriem. Man ar tāds bija vērnībā. Jā, jā, jā. Un kaut kāda tāda zaļa uguntiņa. Un tad es teicu, jā, un tā lieta bija tāda, ka es varēju man noteikti nopirkt ierakstu. Un es tomēr tā kā es uzklausies, ka vēlēju ierakstu. Es skaitā Armstrong, viņš jau... Tā kā tam Lapinskim bija tāds? Jā, viņš pie Lapinska tieši gāja. Jā, pie Jura, kur pēc tam ielikt cietu Lapinsku. Jūs kā pirmais kopumās, par ko tu esam. Jā, bet ja cilvēki neskatās, ka tu to dari viens, tad izklausās, ka jūs ar Armstrongu divatā. Viņš trompeti un tu ģitāru un ļoti jauks muzikāls pasākums ar mākslas piegaršu. Tad iekšā skan tas Armstrongs kaut kur.